Sniegpulkstenīte piedzima Rīgas zooloģiskajā dārzā pirms nepilna gada, un aprīļa sākumā viņu no valsts robežsardzes patruļkuģa palaida jūrā. Rīgas zooloģiskā dārza pētnieks Māris Lielkalns visu šo laiku sekoja līdzi roņu meitenes gaitām. Sākumā sniegpulkstenīte gar Latvijas piekrasti aizceļoja līdz Kuršu kāpai, tad atpakaļ līdz pat Kolkas ragam un iepeldēja arī Rīgas jūras līcī. Vēlāk pagriezās atpakaļ un gandrīz uz pusgadu apmetās uz dzīvi Irbes šaurumā. Vieta, protams, tāda diezgan dzīva no kuģu satiksmes, taču mūsu ronim izdevās tīri labi, viss kārtībā, un sadzīvot ar kuģiem un sadzīvot ar jūras šaurumu un jutās tīri labi. Irbes šaurumā sniegpulkstenīte dzīvojusi līdz pat novembra beigām, un tad devās dienvidu virzienā uz Poliju. Beigās Ziemassvētkus jauno gadu mūsu ronenīte sniegpulkstenīte pavadīja laikam pie vectēva ciemos. Gdaņskas līcī, netālu no Gdaņskas. Kāpēc ciemos pie vectēva? Tāpēc, ka ronēna sniegpulkstenītes māte, Krista, savulaik ir dzimusi pirms 13 gadiem Gdaņskas zooloģiskajā dārzā. Pašai sniegpulkstenītei līdz reproduktīvajam vecumam vēl būs mazliet jāpaciešas. Pēc izmēriem viņa jau ir pieaugusi, bet, protams, kā dzimuma gatavību vēl nav sasniegusi, tur vēl nākošais gads arī vēl jāpavada, respektīvi šīs gads viņai vēl jāpavada droši jaunkundzes statusā, un tad jau pēc tam varēs domāt par pieaugušo dzīvi. Pēcnācēja šogad nav gaidām arī sniegpulkstenītes vecākiem puikam un Kristai, jo roņiem mazuļi dzimst reizi divos gados. Toties pavasarī zoodārzā varētu nonākt kāds piekrastē izskalots ronēns, un viņa izauklēšanu un tam sekojošu palaišanu atpakaļ jūrā arī šogad esot gatava finansēt Ventspils pašvaldība. Mēs plānojam tādu pašu atbalstu, kā tas bija pagājušajā gadā, mazliet vairāk kā 8000 eiro. Budžeta projektā mēs to esam iestrādājuši, un esmu pārliecināts, ka deputāti vairākums arī to atbalstīs, jo mūsuprāt, ronīši ir tāda ļoti, ļoti tāda jauka tēma, un bērni ir īpaši, kas apmeklē Rīgas zoodārzu, viņiem tas ļoti svarīgi, lai šis atbalsts būtu. Tas, cik daudz ronēnu varētu tikt izskaloti krastā, atkarīgs no laika apstākļiem. Ja pavasaris iestāsies agri un būs silts, lielāks ronēnu pieplūdums sagaidāms Rīgas jūras līcī. Taču, ja tas ilgstoši būs aizsalis, roņu mazaļus varētu izskalot Ventspils un Dienvidkurzemes novadu piekrastē, kā arī Liepājas pludmalē. Arguts Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.